Kad pēdējo reizi pats biji uz ledus un spēlēji? Nu jāatdzīst, ka pašam tam retāk sanāk spēlēt šodien to hokeju. Ja nemaldos, pēdējo reizi mēs spēlējām ar bērnības laiku spēlētājiem kopā. Sergeja Ivčiņko piemiņas turnīrā, kas arī, man liekas, šeit patās arī bija. Kuri bija tie spēlētāji, ar kuriem tu spēlēji kopā? Nu, kuri tagad ir zināmi? Kaspars Saulietis, Kristaps Sotnieks, Gīns Mēja, Mārtiņš Kars un Kaspars Daugaviņš. Kāpēc joprojām tu nespēlēji? Kāpēc es varētu nespēlēt? Jā. Tā bija mana personīgā izvēle. Bija moments, kad es varēju izvēlēties vai kļūt par turpināt, mēģināt kļūt par augstu līmeņu spēlētāju vai iet turpināt mācīties. Es sapratu, kad ir laiks iet mācīties. Gribēju veikt kaut kādas uzņēmējdarbības uzsākšanu. Nu, tā bija mana izvēle, es nolēmu un es esmu priecīgs par to, ka es tās izdarīju. Mēs atrodamies šeit Latvijas hokeja epicentrā, kur atrodas Latvijas hokeja federācija. Lielākā Latvijas hala, kur ir trīs laukumi. Te arī mēs esam nobāzējušies ar mūsu uzņēmumu CIA Sport Revolution. Mēs ražojam trenažieres hokejam, ledus hokejam, floorbolam, lauku hokejam un arī sporta grīdas dažādiem sportiem, kā piemēram basketbolam. Kā jau, es domāju, ļoti daudziem bērniem vecāki gribēja, lai viņi kļūtu par profesionāliem spēlētājiem, tā arī patās. Mani vecāki vēlējās un nu, tika veidot dažādi apstākļi. Tur kādreiz no finiera metām, tur likām pudeles vārtos iekšā. Nu, šodien to arī var darīt, nekas vēl sliks no tā nav. Bet nu, mēs radām to visu interaktīvu, mēs radām, kad bērniem ir interesanti, pieejami, dažāda veida virsmas, dažāda veida mērķi, atsitēji. Nu, jā, protams, mēs pilnveidojam tos produktus tā, lai viņi būtu nu, mūsu skatījumā labāki priekš hokeja treniņi. Šobrīd mums ir pieci darbinieki, kas ir ražošanai patstāvīgi un papildus nāk meitenes ik pa laikam, kas nu, sezonālā, kad ir vairāk darbi, viņas nāk tur palīdz apnīmēt meiteņu darbus, tur apnīmē uzlīmes, sapako, detaļas, kas jāliek līdzi un tā tālāk. Ir pagājuši 6 gadi, tas ir uzņēmuma vecuma ziņā, bet vispār ražošana ir noteikti uzsākusies daudzreiz agrāk. Bet jau būdams kā hokejists, tu pamanīji jau kaut kādas lietas, kas varētu noderēt? Vai tajā laikā nu, nebija arī iespējams pasaulē nekāda prototipa? Tas principā neradās, ka mēs spēlējām hokeju, tas radās pēc tam jau, kad bijām beiguši, kad es vadīju sporta skolu Lūš, kas bija bērnu un jauniešu hokeja skola, kas bija pakārtota Rīgas 2000 tad sistēmai. Tas radās paralēli, kad es biju jau Rīgas treneru izglītību un vajadzēja vadīt skolu, visu sistēmu, un tad jau radās papildus vajadzības ārpus ledus nodarbībām, gan arī uz ledus. Nu, tad arī tās idejas principā ģenerējās un viņas radās paši no sevis. Šeit mums ir ražošana. Tagad vīrs stāv un tā ir floorbola piespēlētājs, viena no sastāvdaļām, kas ir daudz urbumu, bet urbumiem ir sava nozīme, pienesums sportā un pienesums arī, protams, uzņēmuma attīstībā. Lai varētu produkciju veiksmīgi tirgot pasaules tirgu, visai produkcijai jābūt kvalitatīvai, ko mūsu vīri pa šiem te gadiem ir uzspējuši un nu, attīstamies un daudz ko pilnveidojam. Bija doma, piemēram, vēlamies radīt piespēlētāju, kur ripa nāk labi apakaļ. Nu, mēs domājām dažādus veidus, mēģinājām uztaisīt tur ar gumiju, mēģinājām ar kaut kādu ar plānāku tipa gumiju. Viens, otrs, trešais veids, nu, līdz atnācām līdz kopsaucējiem un nolēmām, ka šis produkts strādā. Līdzīgi tāpatās ir ar floorball produktiem. Tur ir, nu, mums ir patentēts produkts un mēs jūtamies ļoti droši ar viņu. Un, nu, tas ir floorball piespēlētājs. Nu, tas vienā dienā radās doma kolēģiem manam Pētrim, ka varbūt mēs varam šādā veidā. Jo mēs ļoti ceņot domājam, ka vajadzētu uztaisīt floorballam piespēlētāju, bet viņš nesanāca. Tad bumbiņa nenāca apakaļ, tad viņa lēkāja. Neizdevās. Nu, tad vienā dienā vienkārši pamosties un tā ideja nāk galvā un tu sāc taisīt viņu.
Noteikti tie bija paši iekrājumi, jo mums ar Jāni ir ne tikai šis te, ko mēs daram, mēs arī darbojamies nekustamajā jomā un bija tie savi ieguldījumi, ko mēs varējām ieguldīt, bet ļoti liels resurs, kas arī vērtams noteikti naudā, ja tas ir pašu darbs un laiks, ko mēs veltījām, ja tās bija dienas un naktis visi maketi, testi, provēšanas, urbšanas, ja tas viss notika mājas apstākļos, principā dzīvoklī, ja, man brīvā telpā, un kur tā ražošana mēs visu to sākām. Mēs taisījām nezināmo. Tas tā kā ir mājās ar savu dēlu vai meitu, nu, cepsim pīrāgu, un te meita prasa, kā to pīrāgu jācep, saka, meita reku ir mīkli, izmīts, un tad tu taisi, nu, tad tas pīrāgs sanāca tā kā sanāk, ja. Nu, tad mums bija, kad taisījām to produktu, bija viens prototips, bija otrs prototips, bija trešais, jo to mēs varam nosaukt noteikti pa prototipiem, jo viennozīmīgi ne pirmais, ne otrais, ne trešais, ne piektais nebija tāds, kas mums patīk. Pašmācību ceļa apgūvu programmas, kurās var zīmēt 2D detaļas. Sākotnē tas bija ar kādu maketētāju kopā, kurš palīdzēja, kurš parādīja un izstāstīja. Nu, domājam, kā to var izdarīt. Nu, bieži vien vienkārši uztaisījām no plastikāta vai saskrūvējām no metāla kaut kādu detaļu, kas likās, kur strādāt un testējām. Un tad, kad jau viņi redzam, ka tas process strādā, tad viņi domāja, kā viņi uztaisīt smukāku, kā viņi uztaisīt efektīvāku, kā tas viss strādā. Nu, ar aplikāciju tieši tāpatās. Zīmējām pa lodziņam, kur kam vajadzētu būt, kurām ir klik, kam vajadzētu notikties. Tas lēns un laikietilpīgs projekts. Šitam ir tā pirmā izstāde, kur mēs aizbraucam uz Vāciju. Var skaidri redzēt, cik bieziem 20 mm finieriem, dubultējiem, sataisījiem stendru. Domāju, nu tik būs, bet patiesībā tagad braucam pilnīgi savādāk. Tagad braucam, piemēram, uz Ameriku. Viss uztaisīts ir no audumiem un izskatās tikpat efektīvi un tikpat labi. Nākošie, kas ir pirmie pasūtījumi, kas bija, jā, tad, nu, principā tā arī bija, ka sēdās mašīnā iekšā, brauc pie klientiem, rādīja un mēģināja pārdot. Nu, un pirmais pirkums, nu, pirmo pirkumu, ja godīgi, tad ir, tas varētu būt kaut kāds individuāli pazīstamais sportists, varbūt tās, kam tas tika kaut kādā veidā pārdos, jā. Kāpēc tev neizdevās turpināt hokejistu karjeru? Kāpēc tu izlēmi beigt? Nu, turbūt tās bija sakritība, kāpēc tā sanāca, es iegūtu traumu, ceļgaļu traumu, spēlējot Zviedrijā. Un apakaļ man nesanāca atgriezties, un tad savu karjeru sanāca tā kā veiksmīgi pabeigt Rīgā 2000. Sanāca iepazīt Viestura Kozjolu un tuvāk, un tad viņš arī piedāvāja strādāt ar bērnu jaunatnes sportu attīstīt, ko arī veiksmīgi sanāca attīstīt sporta skolu. Vairāk kā 100 bērni bija, un tajā jomā arī turpināja strādāt. Tā kā veiksmīgi sanāca no hokeja pāriet uz citu veidu hokeju. Ja mēs sadarbojamies arī ar dažādiem klubiem pasaulē. Viens no tiem ir Pittsburgh Penguins treneris Maks Ivanovs, kur mēs sadarbojamies. Caur viņu mēs varējām uzstādīt Pittsburgh Penguins halē. Rekvišs šis ir izveidots no hokeja rošana trenažieriem. Patiesībā tas notiek viss caur Instagram. Mēs atradām treneri, ar kuru mēs varētu sadarboties. Viņš ir Maks Ivanovs un viņš ir Pittsburgh Penguins skill treneris. Viņš teica, ka viņš ir Austrijā nometnē. Mēs teicām, ok, mēs varam aizbraukt. Domājam, ka viņš atteiks, viņš pateica, ok, brauciet. Mēs iesēdāmies un nu, pēc dienas bijām tur. Un izrunājām, sapazināmies, uzstādījām trenažierus, parādījām. Un tagad mēs jau īstenībā diezgan bieži pat sarakstamies, jau pa draugiem varētu teikt, esam palikuši. Hokejā es domāju, ka mēs esam top 3 pasaulē kā ārpus ledus treniņu kompānija. Floorballā mēs esam nu, stabili numur viens. Nu, lau hokejs mums ir jauns sports un tanī mēs vēl redzam lielu perspektīvu, jo tas sports ir ļoti liels. Bet noteikti nu, mērķis ir tāds, kad mūsu tipa trenažierus un ceļuši mūsējos izmanto arvien vairāk. Un tie cilvēki nu, saprot, ka tā ir lieta, kurai ir jābūt mājās, gluži kā tās ir slidas, gluži kā tā ir nūja. Tā ir jābūt arī mājās, ir virsmojums, kuras trenēties, jo ar 2 stundu treniņu nedēļā ar to noteikti maz. Šobrīd mēs esam aptuveni 10 cilvēku komandu, sākot ar ražošanu, beidzot ar pārdošanu un mārketingu.
katru gadu mēs augam aptuveni pa 50%, arī pagājušais gads bija nedaudz mazāk, bet arī bija ļoti labs, tikpat kā 80 tūkstošu eiro apgrozījumu mēs sasniedzam pagājušajā gadā. Hokejā no viena no galvenajām balvām – Stanley Cups. Kāds būtu tavs Stanley Cups biznesā? Stanley Cups biznesā būtu, nu, kad labs jautājums. Ja esam nokļuvuši NHL, nu, tad es teiktu tā, ka tas būtu norma, kad mūsu trenažieri ierīkota sporta zāle būtu katrā no NHL komandām. Tad tas būtu mans Stanley Cups noteikti. Raidījumu atbalsta Maxima, lai uzvaru netrūktu.